Mums te ir komentārs, gadījums, ka darbiniekam draud atlaist no darbu, un vienīgais risinājums ir tas, ja brauc kodēties. Un notika neticamais darbinieks nokadējās alkoholu vairs nelieto 5 gadus, jo viņam tomēr bija svarīgs darbs. Esmu pat lēpina, jo mans teikums viņam kaut nedaudz tomēr deva stimulu. Jā, nu es, tas ir forši šis te gadījums, bet man liekas, ka jā, kamēr cilvēks pats neapzinās savu problēmu, viņš īsti, nu, viņam grūti no malas kaut ko palīdzēt, bet ja šis bija tas gadījums, manuprāt, tas ir fantastiski, ja mēs tādā varam ietekmēt, vai ne? Dažreiz jau ir tas, tā kā tu teici, viens teikums, gan jau, ka tev arī ir dzīvē kaut kur viens teikums, ka mēs vienmēr traumām, mēs atceramies vienmēr ļoti labi, kurš mūs ietraumēja, bet kur ir arī tie vārdi, kur mūs kādreiz no kaut kāda cilvēka, viņš vēl vienreiz pateica, un tu tā, uz visu mūžu ir taču bijis, varbūt padalies. Ir bijis noteikti. Ir bijis, un tāpēc es arī cenšos, es nekad nebāžos virsū ar padomiem, ja man neprasa, bet ja man jautā, es zinu, ka kādreiz man kāds padeva roku un pateica kaut ko, tā kā saka, nu, kas izmainīja dzīvi, varbūt tik ļoti transformējoši vai būtiski, bet man ir tā bijis, kad kaut kādas atskārsmes nāk tieši no, kad cilvēks tev, Dievs jau uz tevi runā caur cilvēku. Vai ne? Jā, es arī tik ļoti pateicīju, ka īstie cilvēki ir atnākuši īstajā laikā, un šīs ir tās tikšanās, jā, kas maina dzīvi, tev tādas arī noteikti ir bijušas. Jā, jo tie vārdi tiešām, nu, tu, ja tu tā pasītos, tu dzīvi izlūkt cauri, tie nav tādi, vot tie cilvēki, kur tu speciāli gribēji, lai tas cilvēks tev pasaka, tev kāds cits tev visa pasaule varbūt teica, ja, un dažreiz mums tās acis ir tikai, bet jā, bet tas man cilvēks nepateica, ja, un tas ir atkal, jā, nu, tās, jā, kā tu skaties uz to dzīvi, bet Ja jau tu redzi un eji kā pienesums gan attiecībās, gan pa dzīvi, tad arī tu vairāk tā kā uztver tiešām tos labos vārdus, tos foršos, tos uzslavus, ja? Un, jā. Man liekas, ka mums visiem ļoti pietrūkst, ka labu vārdu nekad nevar būt par daudz. Tas atkausē viss augstāko sirdi, tas visam ļauj uzplaukt. Adele ar savu jauno albumu, nu ļoti iedvesmo un liekas, maina dzīvi. Jā, es domāju, ka mūs var mainīt un iedvesmot gan mūzika, gan viss, kas ir, kas mūs ceļi augšā, vai ne? Jā, tiem labiem vārdiem man arī bija interesanti, ka es pārvaucos apakaļ uz Latviju, un es arī, nu, tā kā eju sāku. Tā to savu ceļošanas geogrāfiju. Ceļošanas geogrāfiju. Tā, es saku, līdz 2020. Es dzīvojos visu kaut kur apkārt pa pasauli. Pēdējais valsts bija Panamas, daudz dzīvojos. Indija bija pirms tam Balī, jogu tur arī pasniedzu, tad bija Vietnama, tur es angļu valodu pasniedzu Kanādā, arī padzīvojos Kanādā, Amerika, viss kaut kur. Mans sapnis bija ceļot, un es to darīju, es to dzīvojos, atradu darbu, atradu iespējas, kā jau pasaulē tu aizbraucu, es atvērts, ja tev viss ceļi ir vaļā. un jā, un tad atbraucot apakaļ arī ar tiem vārdiem, es skatījos, cik, tā kā tu jau arī no sākuma minēji, ka tu pasaki cilvēkam to vienu vārdu, Un viņš tā pēkšņi tā, wow, un es sapratu, ka īstenībā Latvijā tā ir vislabākā valūta. Nav vairs Latvija vai Eiro vai jebkāda cita valūta, bet labie vārdi. Un es to arī mācu saviem skolniekiem, ja? Es ļoti speciāli uzdevums, mums ir dažādos izaicinājumos, kad ir jāiet, un vismaz 5 cilvēkiem ir jāpasaka kaut kas labs, un kad tu sāc iet pa ielu, un tu sāc skatīties nevis, oj, kas te tur, bet, o, oh, cik skaists kurps, o, oh, kāds foršs tas, un tu ieraugi visur skaistumu apkārt, jo man, piemēram, tā kā, ja aizbrauc uz Itāliju, man patīk sēdēt un vērot, kā sievietes ir saģērbušās, un ir tīpaši tās vecās omas vienalga, cik viņa pērīkas lūpas ar zeķīti un papēdīti. Vai nē? Un tas ir forši, un tu šādi arī skatoties, ja tev ir tāds, tu paskaties, tu redzi to skaistumu, tu jau piepildies ar to skaistumu. Arī es tāpēc braucu uz Itāliju, es braucu uzpildīties ar skaistu. Vai ne? Jā. Un tas ir redzot un tā kā apzināt sev pastāstot, bet apzināt izvēloties ieraudzīt to labo, jā. Un to arī tā kā, un tad vēl tas nākošais līmenis ir būt pateikt, tā kā, jā. Kas, piemēram, Amerikā nav tur sarežģīt, viņi parasti, vai cik tev skaists tas, mums ir mazliet tā kā, jā, tas, no, ko es tur pielīdīšu vai kaut ko, bet tiešām es iesaku, ja kurš klausās, jā, pamēģināt. Un, oj, bet es neeju nekur ārā caur Instagram, rakstat komentārus, jā. Rakstīt labu, tas tik ļoti ir mums nepieciešams, tīpaši šajā te laikā, kad visi ir ļoti, ļoti viegli aizķerami un sprākt gatavi, jā, nieku.
Jo tas pats arī attiecībās, ja, kad tu ieeji iekšā un ja tu sēc šos labos vārdus, ko tu tā kā, o, es vakarā rakstu kladītais pasakos, ka viņš tur šodien izdarīja, bet pateikt skaļi. Un tajā brīdī, ja. Un tas, un, tas ir līmenis. Tas nav viegli, jā, bet tas ir jādara, jo cilvēki burtiski atplaukst uzried un viņš pilnīgi citā vibrācijā uzreiz. Mm-hmm. Viņš pats sāk sev noticēt dažkārt. Mēs cilvēki, es zinu, ka viņi ir forši, bet viņiem vajag to apstiprinājumu no malas, grūti, bet es zinu, cik grūti arī ir tā, nu nav viegli, vai ne? Tā sākuma nav. Bet es arī to visu laiku vēl joprojām mācos, arī pēc labām izrādēm, pēc kaut kādiem notikumiem, kas man ir sajūsminājuši, vienmēr cenšos tomēr, arī šī te pateicība, tā ir tik būtiska par mazajām. Tām atcerēties cilvēkam, piezvanīt, pateikt par kaut kādām foršām. Tie ir tie sīkumi, bet tie mums tajā ikdienas steigā baigi paskrien. Un... Mm. Tad tur vajag tādu sev tādu arī tā pieaķēt, tādu ieradumu. Tā kā, o, tu redzi kaut ko labu, tur es nezinu, tev kafiju pasniedz tur kaut kādā veidā un tā, o, cik jums skaists krūzītis, ja? Un atcerieties vienmēr pie tā katra mirkļa uzreiz vienkārši pateikt, jo mums uz mēles parasti ir, tad taču arī ir tā, ka tu tā redzi, bet citreiz uz mēles ir, bet tā kā, oj, nu ko es tagad, es vēlāk. Ir, bet es uzrakstīšu sakautrējos, jo mums tiešām nav tā mentalitāte, šī te atvērtība, bet tomēr ir iespējams to izstrādāt un mācīties un to darīt. Man ļoti patīk, jo es esmu vienkārši redzējis, cik ļoti cilvēki sāk starot un plaukt un tas ir tik skaisti un tīpaši, ka tev tie apkārtēji, tu viņus var tā pacelt, jo tas ir, skatos, arī kāds garāks. Jo... Izlasi, jā, šo jā. Es iedanīti. Tā, kā rīkoties, ja attiecībās kā pienesums saka labs vārdus, vēlēs veidot komandu, bet otrs tieši pretēji sāk noslēgties, jo vecs traumu dēļ tas trigero neticību un šaubas, vai tie nav saldi meli. Jā, tā var būt. Tev ir jāskatās, kā to darīt varbūt maigāk vai izstāstīt arī to savai, jo, kā es teicu, es arī tā gāju un teicu, un tas cilvēks, piemēram, nesaprata, ja, un man bija tāds, tā kā, ko lai darīt, ja, bet tas jau tev neaizliec būt labai. Arī saprast īstenībā, es domāju, ka tu arī jau nezinu tā grāmata 5 mīlestības valodas. Jā. Un saprast tā otra cilvēka valoda. Jā, laiks, kopīgi pavadīts laiks, pārieni dāvanas, un kas bija piektā. Pieskārienu, tu teici, jā, es neatcerēšos, bet arī paskatīties, vai dažreiz, nu, tā došana, vai tu dod, varbūt tam cilvēkam vajag citādā laikā. Vai citādas lietas dot, vai ne? Jā, nu, tā kā, kad tu vari teikt tos vārdus, bet arī izzini to otru, jā, kas viņam ir tāds, nu, tā vajadzība, jo tā jau arī, ja tu ej kā pienesums, ja tu ej kā dāvana un kā pienesums, tev jau nav grūti izzināt, ko tam otram cilvēkam tiešām vajag, jo mēs bieži gribam to dot, to savu padomu, to savējo lietu, bet otram nav vajadzīgs, jā. Tieši tā, rekordāts rakst bija ASV decembrī, katru dienu vismaz viens cilvēks teica komplimentu, cik man superīgs kažots, cik labu sajūtu. Vai ne? Daudz, ko mēs varam teikt, ka viņi ir superficial un pavirši un tādi, bet viņi tiešām ierauga, kaut vai tev pasaka, jā, par kažociņu vai par skaisto kleitu komplementu, tas ir tik jauki. Un arī šeit, kur var iet apakaļ pie tā iepriekšējā, kur bija tās attiecības un paskatīties, varbūt, kad tev gribās dot, tāpēc, ka tu gribi, lai atpakaļ, tad ej un rekur saka cilvēkiem uz ielas, ka tev forši kažociņš, ja tev gribās labot. Ja tev ir jādara tas, ko tu vēlies, jā. Lai tev ej un dot to, un tad gaidi, vai, nu, zini kā, iedot otram pats dabū, ja? Tas tāds joku teiciens, bet, nu, jā, principā, ja tu gribi labus vārdus, tad saki labus vārdus, vai ne? Un arī, es domāju, tajās attiecību lietās ir tā, ka to sienu var lēnām, zini, tā kā akmens, tā kā ūdens pilina un sašķeļ pat akmeni, lēnām ar savu piemēru, ar to nesalaužamo ticību, tomēr turpinot būtam pienesumam un darīt to labo, tas otrs tomēr agri vai vēl, nekur viņš neliksies. Viņam jāsajūt, ka tie nav saldi meli. Bet jā, jo redz, jā, tieši tā vajag arī to laiku, jo, piemēram, arī es, kad sāku šajās attiecībās praktizēt, es katru vakaru rakstu pateicīgs, viņš gulēt iešanas, un tas tā paprastu, par ko tu esi pateicīgs, jā. No sākuma tā, man draugs ir programmētājs vispār tikai skaitļi, un, nu, tā kā ļoti tālu no manifestācijas kaut kādas un meditācijas pasaules, ja tā liktos.
Un viņš tā no sākuma tā, un es tā racionālie prāti, vai ne? Racionālie prāti, un, bet viņš redz, ka man darbojas, un tad pēc kādu laiku arī skatos, ka viņš, nē, viņš vēl vienu to vienmēr, viņš jau nāk gulēt, viņš jau zina, kad es prasīšu, viņš jau sagatavo to savējo, bet tā mīļa, bet tas arī aizņēma laiku, bet es, piemēram, agrāk man tas būtu aizvainojis kaut kādā brīdī, tā kā, ai, jā, tu negribi ar mani spēlēties, ja es tev te spēli, jā, pateicības ievieš, jā, un tu negribi, bet šajā brīdī man bija tā, tas ir tas, kā es vēlos paprasīt tam otram, es jau uzdot tikai jautājumu, par ko tas šodien pateicīgs, kas tev šodien labs notika, jā, un pēc kādu laiku, un tāpēc, ka es pārkāpu patam savam ego, kur kādā brīdī gribētos teikt, a, kāpēc man, nu, tā kā, Ne, kas tu nevar izdomāt vienu labu lietu, taču viss kaut kas foršs notiek, ja? Es tā neteicu tikai prasīt, turpināju prasīt, un pēc kādu laiku tas cilvēks atverās, un viņš arī saka, un viņam sanāk, un viņam īstenībā patīk. Ja? Tā kā tas arī nepadoties tajā brīdī, kad tev ego saka, tā kā, nu jā, es visu izdarīju. Bet man... Ego mums ļoti, ļoti bojā visu. Es domāju, ka puse attiecība izjūk tāpēc, ka cilvēki nespēja pārkāpt pāri savam ego, un tas visu savu to taisnību. Jā. Es tagad skatos, starp citu ļoti interesanti, man ieteica tādu STS seriālu Psihologiņu saucās, psihologi. Mm-hmm. Un tur ir arī tāda dāma gados, nevis arī, bet nu, es runāju par sevi. nevis kā dāmu gados. Ļoti skaista dāma. ļoti skaista dāma, un viņai ir jāprecās tagad ar ļoti skaistu foršu vīrieti. Un saproti, un viņi kāzu priekšukarā nonāk līdz tam, ka viņi saplūcās, jo katrs uzmet lūpu, tāpēc, ka viņš viņai nav nesik tur dienas pirms kāzām pateicis nevienu komplimentu par to, cik viņai ir skaista kleita, un viņa savukārt, viņš ir uzorganizējis tās kāzas ārpus, tas notiek, viņa Krievi ārpus pilsētas tur ir bezmazai kaut kāda uz saģba un mežā, un viss tur ir sarunāts, gan 3 metrus augsta torte, un viņa nav viņam pateikus nevienu labu vārdu. Un tad izsauc to vienu profesionālo psiholoģi, tā viena, kuras mamma ir tā dāma, kura tūlīt precēsies, bet viss tur ir uz izjukšanas roku. Un liek viņiem katram rakstīt uz lapiņas 10 lietas labas vienam par otru. Aha. Un tā par nabadzīti izspiež kaut kādas 3,5. Un beigās jau viss ir labi, jo viņš atnāk pie viņas un pasaka, nu tev ir brīnišķīga tā kleita, bet saprot tas ego, lai tas, ka mēs nepamanam, mums liekas, ka tas pašsaprotams, nu viņai taču jāzina, ka viņai ir tā kleita skaista. Nu jā. Ka mēs nejam pretī viens otram, iesēžamies savā ego un viss sāk brukt un jukt, bet viņi uzrakstīja un, protams, atrada to ceļu viens pie otra atpakaļ, jo, nu, tev ir tomēr jādod tas otrā virzienā, tu nevari tikai sev, vai jā. Ne? Jā. Šis kā tā anekdota bija par to, ka, nu, kāpēc man, man liekas, ka tu man vairs nemīli. Kā, mēs taču aprecējām, es tev vienreiz pateicu, ja kaut kas mainīsies, es tev došu ziņu. Vai ne? nu, vod, bet nav tā dzīvē, tā nav. Taču arī, piemēram, pašai sevi tur slavēt par darbu vai ka izdodas. Mēs taču, ja tu konstanti sevi slavē, viss ir kārtībā, bet vat otram mums liekas, es vienreiz pateicu, es taču viņam pateicu, ko tad es tur vairāk tur? Jāzina, pagājuši, kad es viņam to pateicu, šogad nekas nav mainījies. jā, vat ka mēs mācāt šitā pie tām nevieskrūvētām skrūvītēm un lampiņām, taču vienreiz pateicu, viņš taču atcerēsies. tur zāģeres, mums nav grūti teikt, mums ir rekord tikai tas pārkāpt sev pāri un tos labos vārdus teikt, jo atgādināt par to, kas nav izdarīts, mums ļoti labi sanāk.